Kipras otrajā sērijā turpināsim jūs iepazīstināt ar salas skaistākajām vietām, ar Afrodītes pludmali, burvīgu viesnīcu Konstantinos Bros, kur dzīvosim turpmākās 3 dienas, Avakas Džordža kanjonu, kas pārsteigs ar savu majestātisko skaistumu. Te ir crazy skaisti. Restorānu kalna galā ar burvīgu skatu uz jūru un ko atzīsim par šīs sērijas pērli, bet sērijas noslēgumā dejosim grieķu mūzikas pavadījumā un dosimies ar kuģīti uz Zilo lagūnu. Un vēl, atkal mūsu drons piedzīvos kritienu. Labrīt no rītā. Šodien mēs atrodamies no Larnakas reģiona, no mūsu super mājīgā apartamenta. Tiešām fantastiska vieta, ja kāds grib kādu nelielu klusumu, mieru, tad šī būs īstā vieta. Mazs ciematiņš starp kalniem, tādā pavisam klusā vietā. Kamēr gaidām meitenes, vēl ātri varam parādīt, kā mums četratā ir jābrauc ar šo mazo vabolīti. Skatieties, šeit viss ir somās. Un kaut kur tur lelde ir tur. Pamēģinam izlīst pie leldes, te cauri somās. Viss bagažnieks, protams, ir galīgi pilns. Viena lielā soma tur ieiet, viena mazā. Un tad lielā soma jāliek tā šķērsām ir, un tad tur viss pārējais. Un tad te apakšā viss ūdeņi vēl jāpieliek, lai ir ko padzerties. Raivis šitā atlidojas no Latvijas esot, viņš teica šitā esot, jā, Velga mums uztaisīja kafiju, teica pacienā arī pārējos. Tagad pirmais iebrauksim mazajā kafejnīcā, dosim 4 kafijas tasītes. Reāli metrus neskaitījām, bet maksimums 100 metri no mūsu apartamentiem ir šāds kafūzīts. Thank you very much. Coffee good? Yeah. Thank you so much. Have a nice time. Yeah. Thank you. How many days here? No, only one. Today go to Pavlos. But we Have a nice see you next year. We like your village. Thank you very much. Thank you. Bye. Esam atbraukuši uz skaistu apskates vietu netālu no Pafosas, Afrodītes pludmale. Šī ir tāda vieta, kur var gan papeldēt, gan apskatīt skaistus skatus, tur tādas skaistas klints. Šī vieta kipriešiem asociējas ar dažādiem mītiem un teikām. Mīts par šo vietu ir tāds, ka ik viens, kurš peldēs ap Afrodītes klinti, tiks svētīts ar mūžīgu skaistumu. Ejam, mēs ejam pa kalniem un pa lejam. Malku zāģē. Malku zāģēt ejam. Pats pa virsu kratos. Un kratos. Saskaņā ar vienu leģendu šī klints ir dievietes Afrodītes dzimšanas vieta. Iespējams, pateicoties putojošajiem ūdeņiem ap klints fragmentiem, to sauc par Afrodītes klinti. Velda tikko mani labi apmānīja. Panāc bišķīt, es te tūlīt nobildēšu. Un, protams, jums nesaka, ka tuvojās vilnas. Un manas baltās botiņas nav vairs baltās, nav vairs sausas. Bet īstenībā vajadzēja sen jau izmazgāt botus, bija tādas kā bija. Mums ir palikušas apmēram 20 minūtes līdz viesnīcai, bet tik ātri mēs nevaram ievākties viesnīcā, tā kā kaut kur mums ir vēl pa ceļam jāiebrauc un pēc tam jau taisnā ceļā uz viesnīcu. Kā mums te izskatās pie tās kraujas. Ir pa skaisto. Reāli pa skaisto. Vai nav forši? Arī Kiprā ir vienkārši brīnišķīgi skati. Un atkal šodien mums ir kārs. Protams, kad mūsu ziemeļniekiem cilvēkiem patīk tas siltumiņš. Šeit vietējie saka, kad sākot ar aprīli jau atgriežās siltums, tāds kārtīgs siltums, un atkal jau var baudīt skatus un var sākt izbaudīt arī siltumu.
Lauku apartamentus atkal esam iemainījuši pret greznu viesnīcu jūras krastā, un turpmākās dienas dzīvosim Asiminas Suits, vienā no Konstantinobrozu ķēdes viesnīcām. Esam atbraukuši uz nākošo viesnīcu. Nākt iekšā parādīšu. Šis numuriņš ar privāto baseinu. Bet arī viņš ir kā apartamenti. Šeit ir 2 istabas. Ir viesistaba, tā kā arī neliela virtuvīte. Ir skaista guļamistaba. Vannas istaba arī ļoti smuka. Ir vanna, 2 izlietnes, ir duša, ir toalete, viss tāds ļoti svaigs un moderns. Bet, kas ir vissvarīgākais, kas mums te vislabāk patīk, protams, ka privātais baseins. Un man liekas, ka viņš ir arī tā kā džakūzi, jo šeit, kur ir poga, kur uzraksts džakūzi, es domāju, ka es viņu pamēģinātu ieslēgt. Kas tagad notiksies, ne? Pastamies. Jā, pasties! Kaut kas sāk burbuļot. Un šī ir privātā baseina zona šim apartamentam. Ir baseins ar skatu uz jūru un uz viesnīcas teritoriju. Ir arī tāda terasīte, kur var sauļoties, kur var atpūsties. Kas gan vēl var būt labāks par šo? Mēs uziesim augšā, pastīsimies otru apartamentu, un tad mēs kausimies, kuram būs kurš. Esam uzbraukuši uz 4. stāvu, uz 2. numuriņu. Numuriņš principā ir pilnīgi tāds pats, kā mēs rādījām to 1. Mums arī ir atpūtas zona. Liela guļamistaba ar tādu pašu brīnišķīgu vannas istabu. Ir viss nepieciešamais, ir šampūni, ir zobu pastas, ķemmes, viss sagādāts, viss, ko mums tā kā vajadzētu. Mums nav savs privātais baseins, bet mums ir terase ar burvīgu skatu uz jūru un uz viesnīcas teritoriju. Un šodien Kiprā, manuprāt, saule ir vēl spilgtāka nekā pārējās dienas. Redzējāt, kādi ir mums smuki numuriņi. Lelde tikko visu jums izrādīja. Protams, ka Lelde ar Lainu un Raivu aizskrēja jau uz pludmali pasauļoties. Tieši viņus atradīšu, kur viņi ir noslēpušies. Es domāju, ka lēnu garu mēs jums izrādīsim arī visu teritoriju. Un rītā mums sola parādīt vēl vienu viesnīcu, jo šī viesnīca ir tikai pieaugušiem, sākot no 16 gadi, ģimenēm bez bērniem. Tad otra viesnīca ir familija, tātad ģimenes. Interesants fakts no ceļojuma bodes. Kipra ir Eiropas Savienības dalība valsts, toties vēl joprojām nav iekļautas Schengenes zonā, un 2024. gadā Kipras valsts ir izvirzījuši šo jautājumu kā prioritāti. Vakarā izējām pastaigāt pa Pafosas pilsētu ar domu nedaudz uzēst pirms miega. Beidzot, mēs pirmoreiz dienā tiekam normāli paēst. Brokastis mums bija nekādas, bija mums cepumiņi veikalā pirkti un mini kafīņas. Pusdienās, kas mums bija pusdienās kafija, mums bija pusdienās vairāk mums bija šampānijas. Ēdām pinakoladu pusdienās. Jā, lančā mums bija šampānijas. Un beidzot mums ir kebabs. Bet mums jau aizmirsām mūsu mācību, kad jāņem ir 1 porcija uz 2. Mēs bijām tik izsalkuši, ka mēs aizmirsām. Labrīt no rītā. Šodien mēs esam jau no rīta pēduši agri brokastis. Tagad, kā jau vakar jums solījām, aizbrauksim tepat blakus uz viņu vēl vienu viesnīcu, kas ir domāta arī bērniem un ģimenēm. Kā jau Ivars teica, mēs dzīvojam adults only viesnīcā, tātad viesnīca, kas ir paredzēta tikai pieaugušiem, bet šobrīd mēs esam atbraukuši uz blakus esošo viesnīcu, kas pieder tai pašai ķēdei, kur mēs dzīvojam, un šī viesnīca, kas ir paredzēta ģimenē.
Sērijas turpinājumā dodamies uz Avakas Džordža kanjonu, atklājam restorānu ar burvīgu skatu un bez ēdienkartes, vakaru baudam grieķu stilā ar dejām un izklaidēm, bet nākamajā dienā ir brauciens ar kuģīti uz Zilo lagūnu un vakarā atskatāmies uz saviem piedzīvojumiem. Apkušņa cenu gadu tirgus ir klāt. Atklāja krāšņo Turciju no 350 eiro, iepazīsti Hurgadu un Šarmalšeiku no 375 eiro, izbaudi Melnkalni un Albāniju no 415 eiro, atpūties karstajā Krētā, Korfu vai Evijas salā tikai no 420 eiro. Vairs nesalst rindās, rezervē vairāk kā 1000 saulainākos ceļojumus mājaslapā ceļojumabode.lv. Iepriekš sērijā Leldi iespiežam mašīnā starp lielajām somām, bet es saslapinu savas baltās botas Afrodītes pludmalē ar cerību tikt svētīts ar mūžīgu skaistumu un parādam savu viesnīcu, kur dzīvosim turpmākās 3 dienas. Raidījuma ģenerālsponsors ceļojumabode.lv. Ceļot bez robežām televīzijā jau ir 5. gadu un esam pateicīgi saviem skatītājiem par šo kopā būšanu. Tādēļ sadarbībā ar hukusbukus.com esam sarūpējuši lielisku balvu dāvanu karti 250 eiro vērtībā, un pie šīs dāvanas varēs tikt kāds no jums, kas aktīvi komentēs mūsu jauno sezonu Gold Barbell YouTube kanālā. Griez to kameru pret sevi. Nu, gan navigācija mūs atveda pa tādu celiņu, bet te laikam cita ceļa tā arī nebija. Bet, nu, labs. Jau šis piedzīvojums uz šajieni jau bija labs. Esam atbraukuši uz Avakas Džordža kanjonu un esam gatavi doties iepazīt Kipras skaistāko un vienu no iespaidīgākajiem dabas brīnumiem uz šīs salas. Satikām vienu franču pārīti, prasījām, cik tālu jāiet. Meitene teica 10 minūtes, Džeks teica 20. Tā kā arī Francijā ne visiem, gan sievietēm, gan vīriešiem, ne visiem, viss sakrīt. Jau šajien atbraucat un uztraucaties, ka neesat ūdeni paņēmuši līdz vai esat aizmirsuši, tad šeit ir tāds busiņš. Var gan uzēst, gan padzerties. Uzlieš ūdeni virsū. Jā, dari tā vēl, jā. Ai, ko labs. Tā kā Amerikā. Te ir ļoti skaisti. Šī tas jau ir krūta. Eku tas akmens kritis vai klīns nav nokrits. Te ir crazy skaisti. Beidzot, mēs varam pateikt, reāli šī ir tā vieta, ko vajadzētu noteikti apmeklēt, noteikti apskatīt. Ārā ir virs 30 grādiem, ir saule, neviena makleņa, bet šeit ir diezgan pavēsi. Tad, kad tu kaut kur aizkāp garām akmeņiem un iekāp sveltā, tad ir pavisam forši. Kā man kā aizliet, ir slapjas, vēss. Ir labi, bet mēs vēl joprojām mēģinām tālāk apstīties, cik tālu mēs tiksim. Interesants fakts no ceļojumbodes. Akava Džordža kanjonu uzskata par vienu no brīnišķīgākajiem dabas apskates objektiem visā Kipras salā, un tas noteikti patiks aktīvās atpūtas cienītājiem un tiem, kam patīk skaista daba un daudzveidīga fauna. Šo vietu mums ieteica Kaspars no ceļojumbodes. Pats šefs, pats boss mums uzrakstīja komentārā, kad mēs jautājām par Kipru. Paldies, Kaspar, tev par šo vietu. Tiešām gan pastaigājušies esam labi, gan esam pabaudījuši fantastiskus skatus, un arī tagad tālāk mēs noteikti varam skatītāji jums ieteikt. Šo vietu vajadzētu apmeklēt noteikti. Bet nu mums tagad atkal ieteica Stela, mūsu jaunā draudzene, dziedātāja Kipras, ieteica, ka te patām blakus augšā esot viens restorāns, lielisks restorāns ar foršu skatu.
Iespējams, ar savu automašīnu mēs nemaz nenokļūtu apskatīt kaņonu un neuzbraukt uz fantastisko restorānu, jo mums būtu žēl savu auto, bet tā kā mēs braucam ar īres mašīnu un, kā jau zināms, īres automašīnas ir tās ātrākās un izturīgākās, tad mēs šos grand ceļus tā īsti nemaz nepamanījām, bet mūsu drons, iespējams no lielā putekļu mākoņa, nedaudz apjuka un iegāzās ērkšķainojos krūmos. Mums baigi paveicās. Gājām pa pēdām un sāku dzirdēt, ka viņš šņāc. Skatieties, kādā stāvoklī. Viņš mums ir... Hopā! It kā viss šņāc, pat neviens spārns nav salauzts. Īstenībā tūlītām mēģināsim viņu laist ākā. Skatīsimies, kas sanāk vai ne. Viņš sanāk ir ierāvis šitajos krūmos. Viņš kā nāca tā šitajos krūmos, hop, apgāzies un nokritis ir šeit. Nu, tūlīt redzēsim. Mēģināsim laist. Ko mums vairāk zaudēt? Šajā reizē drons tomēr izdzīvo un ir gatavs turpināt savus darba pienākumus. Wow! Kā jau var saka, wow! Nu, šodien mums ir tiešām paveicies. Mēs esam atraduši divas pērles, divas skaistas vietas. Pirmā bija kaņons, otra lieta ir šis restorāns. Skati no šejienes ir burvīgi, restorāns ir autentisks. Šeit nav pat ēdienkartes, šeit ir tikai viens ēdiens, ir grilētas gaļas, kartupeļi, salāti, maize, un tas ir viss. Mēs paņēmām divas porcijas, katra porcija 15 eiro. Pēc garās dienas atgriežamies viesnīcā īsu laiku pirms vakariņām. Mums šovakar ir grieķu vakars, būs grieķu dejas, tagad jau ir grieķu mūzika un, protams, grieķu ēdiens. Un mums kā pirmo ēdienu atnesa tradicionālo grieķu zupu. Viņa ir gatavota no jogurta un no laima, manuprāt. Zupa garšo pēc izkausēta kazas siera. Un, protams, kā tad neīsti grieķu vakarā bez vietējiem dzērieniem. Jāmas! I hope everybody have a nice evening and enjoy the show. Labrīt no rītā! Šodien mums ir noslēdzošā pilnā diena šeit, Kiprā. Mēs esam atbraukuši tādu mazu ciematiņu, mazu pilsētiņu Laciju. No šejienes iet kuģi uz Zilo lagūnu, Blue Lagoon, un maksā šeit 20 eiro. Bet no Pafosas arī iet kuģi, bet daudz ilgāk, protams, ir jābrauc, un tie maksā 65 eiro cilvēku. Tad mēs izdomājām apstīties nedaudz paši Kipru, pabraukt ar mašīnu, pavizināties un atbraukt uz šejienu, jo šeit ir daudz lētāk. Uz kuģa sākām savas sērijas par Kipru un uz kuģa tās arī noslēgsim. 3 stundu izbrauciens uz Zilo lagūnu ir sācies, un šis ir tāds mierīgs un relaksējošs izbrauciens, kura laikā var baudīt dzīvo mūziku, skaistus skatus, pludmales un kalnus, gan arī pasauļoties uz kuģa klāju un iedzert sarūpētos dzērienus, uzēst augļus un visbeidzot, nokļuvuši Zilajā lagūnā varam baudīt ūdens priekus, snorkelējot, šļūcot pa piepūšamo slitkalniņu
vai peldot uz krastu un baudīt balto smilšu pludmali. Es varu sākt? Aiziet. Ir karsti, bet tāpat laikā tas karstums ir tāds diezgan maigs, nav kodīgs. Kiprā ir ļoti skaistas pludmales. Mēs apmeklējām vairākas, un katra ar kaut ko atšķīrās. Nisī Beach bija fantastiski dzidra, un, protams, Zilā lagūna. Tas bija tāds negaidīts skaistums. Man ļoti patika kipriešu laipnība, kura tāpat laikā ir neuzbāzīga. Tas tāds varbūt mums kā ziemeļniekiem tiešām liekas plus brīžiem. Jā. Es atcerēšos, kā meklējām dronu, kas mums pazuda, kurš sekoja līdzi kanjonu, kur bijām iegājuši iekšā, izstaigājām. Tur bija interesanti. Manuprāt, mums ceļojums ir izdevies, ja mēs esam atraduši kādu foršu odziņu, kādu tādu varbūt ne visiem zināmu vietu, ko parādīt jums. Un Kiprā, manuprāt, mums tas ir izdevies. Mēs esam bijuši vairākās tādās vietās, kas mūs pašus pārsteidza un cerams arī jūs pārsteigs. Izbaudījām arī asas izjūtas, man ļoti patika tā sajūta, kad lidmašīnas tev lido pāri galvai ļoti tuvu, kas ir gan bailīgi vienā brīdī, gan patīkami un interesanti. No mana viedokļa Kipra noteikti būs tā vieta, kur atbraukt jums gan kā pāriem, gan ģimenēm, gan draugu kompānijā. Un pats foršākais ir tas, ka šeit var atpūsties no septembra līdz pat novembrim. Šeit ir silts pa dienu. Teikšu tā, ka ir pat karsts. Vasarā arī šeit, protams, ir sezona, bet vasarā šeit ir tik karsts, ka pat vietējiem grūti izturēt. Ēdiens ir garšīgs, laiks ir fantastisks, cenas nav dārgas, viņas ir krietni zemākas par Eiropas cenām. Automašīnas īre mums arī beigās sanāca 35 eiro dienā, tā ka tas arī tāda īstenībā tīri laba cena. Paēst mēs visi kopā četratā šeit varam pa 50-60 eiro, un tā kārtīgi varam paēst, bieži vien tā, ka mēs pat paliek daudz kas uz šķīvi un visu mēs neapēdam. Budžeta cilvēki, kam patīk arī pataupīt naudu, šī ir tā iespējams īstā vieta, kur braukt ar ģimenēm, atpūsties un uzkrāt enerģiju, uzkrāt spēkus, lai varētu pārziemot mūsu augsto un drēgno ziemu. Mūsu 56. valsts ir uzfilmēta. Un tiekamies jaunos piedzīvojumos. Nākamajā sērijā sauli, pludmales un Kipras viesmīlību esam pabaudījuši. Laiks nomainīt gada laikus un doties Slovākijas kalniem, kur baudīsim sniegu, kalnus un slepošanas priekus. Kopā ar saviem draugiem Kroņģimene esam ceļā uz augstajiem Tatriem, kur kāds pirmo reizi dzīvē kāps uz slēpēm, bet kāds pieslīpē savas prasmes un pat iemēģinās melnās trases. Slovākija mums atkal sniedz burvīgu pieredzi, fantastiskus skatus, lielisku servisu un jauku kopā būšanu. Šis ir viens no tiem galamērķiem, kur vēlamies atgriezties vēl un vēl. Cik ļoti tev ir paveicies, ka tu esi mūsu ceļojuma raidījuma skatītājs, un iespējams beidzot ir pienākusi tā diena, kad tu ar visu ģimeni vari atpūsties pilnīgi bez maksas. Vienā no foršām Kemeras viesnīcām Lankora Beach viss iekļauts. Un pirmais noteikums – jums ir jābūt mūsu YouTube kanāla Gold Barbell sekotājam. Otrais noteikums – jums ir jāpiesako Instagramā Lankora Beach profilam. Un visbeidzot, trešais noteikums – jums ir jāatrod Facebook grupa Ceļot bez robežām, jāatrod šis konkursiņš, viņš ir jānošārē savā lapā un apakšā ir jāietago kāds draugs. Un šos konkursa noteikumus jūs varat redzēt mūsu mājaslapā ceļotbezrobežām.lv. Ieiet mūsu mājaslapā, izlasiet visus noteikumus, izpildiet šos visus noteikumus, piedalieties konkursā un jau pirmo ģimeni mēs izspēlēsim tieši uz Ziemassvētkiem
Un jau pirmā ģimene ir tikus pie šīs lieliskās balvas. Apsveicam Evitas un Nila ģimeni. Klausies! Radio SVH populārākos raidījumus arī Spotify. Laipni lūgti Kaunijā, Lietuvas pilsētā, kur aiz katra stūra ir iespējams atklāt kādu kaunastika noslēpumu. Kaunastika ir unikāla sajūta, ko var piedzīvot tikai Kaunijā. Kaunastika palīdz jums iepazīt pilsētu, kas ir kultūras, ielu mākslas, jautrības un pārsteigumu pilna. Galu galā Kaunijā ir tūkstošiem vietu, objektu, lietu un parādību, ko atklāt. Aicinām jūs pārliecināties! Dodieties baudītā atpūtā uz Hotel Jūrmala spa, vienā no lielākajām spa viesnīcām Baltijā. Izbaudiet komfortu ērtajos viesnīcas numuriņos, mūsdienīgus baseinus, 6 dažādas saunas un daudzveidīgas spa procedūras Wellness Ouzes baseina centrā, kura laikā var nobaudīt arī atspirdzinošus kokteļus. Šo un daudz citus jaukus piedāvājumus var rezervēt portālā hukusbukus.com. Ja meklē skaistu vietu, kur atpūsties ar ģimeni vai draugiem, esi laipni gaidīts Madonā apartamentos Sniegi. Jaunajos dizaina namiņos varēsiet baudīt lieliskas brīvdienas, izkarsēties saunā vai relaksēties vanā ar skatu uz dabas ainavu. Ja esiet aktīvās atpūtas cienītājs, pāris soļu attālumā atrodas sporta un atpūtas bāzes Meceres Sils. Apartamenti Sniegi parūpēsies, lai jūs kopā būšana būtu neaizmirstama un jūs gribētu atgriezties vēl un vēl. Tu esi pelnījis atpūtu, bet nezini, kurp doties? Igaunijas pilsētā Tartu ir lieliska viesnīca ar komfortabliem numuriem un lieliskām vannas istabām, bet spa kompleksā ir iespējams baudīt pirts rituālus vairākās saunās, relaksēties ar džakūzi uz viesnīcas jumta, noskrubēties ar sāli vai vienkārši baudīt ūdens priekus baseinos. Neizejot no viesnīcas, nokļūsti biznesa kvartālā ar zīmolu veikaliem un jaukām kafejnīcām. Šo un daudz citus jaukus piedāvājumus var redzēt portālā hukusbukus.com.